Pirms divām dienām kļūst zināms jau oficiāli, ka mēs kvalificējamies uz olimpiskajām spēlēm Rio. Tagad priekšā ir divi svarīgākie mēneši sagatavošanas posma. Tā teikt, pēdējais sprints. Bet šonedēļ kārtējas Grand Slam turnīrs un Somas ir sapakots, dodamies uz Poliju. Un es ceru sagaidīt tur daudz atbalstītājus no Latvijas par lielu Latviju. Tiekamies!